Valdība pēcpusdienā tomēr nosprieda, ka ārkārtēja situācija pagaidām izsludināma 40 novados, jo ne visā Latvijā lūst koki un nav elektrības. Ārkārtēja situācija dabas stihijas dēļ tik plašā teritorijā Latvijā izsludināta pirmo reizi kopš neatkarības atjaunošanas. Iepriekš tas ir noticis atsevišķos rajonos plūdu vai mēža ugunsgrēka dēļ. Par ministru kabinetā lemto Judita Čunka. Energo situācijas dēļ valdība nolēma izsludināt ārkārtējo situāciju 40 novados no 102, taču to skaits vēl tiks papildināts ar potenciāli bīstamiem reģioniem, kuros krītošie koki apdraud arī satiksmes drošību. Tas nozīmē, ka piemēram bez kompensācijām drīkst cirst kokus privāto īpašnieku teritorijās un valsts kapitālsabiedrības paātrinātā kārtībā varēs slēgt iepirkumus ar mežizstrādātājiem. Pašvaldībām būs jānodrošina publisko ēku jumtu tīrīšana. Pašvaldībām vajadzētu mobilizēt savus iekšējos resursus, lai tīrītu pašvaldībām piederošo ēku jumtus. Jo, manuprāt, tas, ka ir atsevišķas pašvaldības, kur tas netiek darīts, tā, manuprāt, ir nolaidība. Ekonomikas ministrija gatava diskutēt un meklēt iespējas, kā varētu kompensēt zaudējumus, ko rada elektrības traucējumi. Latvenergo saka, ka vismaz Žīgurkungs, man to personīgi saka, piemēram, piešķirot, ka kādam no komersantiem kaut kādā apjoma, piemēram, nezinu, 500 kWh elektroenerģija pa brīvu, tas ir tehniski iespējams. Ja tiešām komersantiem ir bijuši būtiski apgrūtinājumi, piemēram, viņi ir lietojuši ģenerators, kur tiešām elektroenerģija ar dīzeļu degvielu ir būtiski dārgāk, un piemēram, kāds komersants nedēļu ir tērējuši un izvērt degvielu, un starpība izreikinām ļoti vienkārši. Tas ir tā matemātika. Ja? Nu, es jau stāstīju ar pašvaldību, ar ļoti līdzīgu situāciju, kurā pašvaldības kādu laiku ir bijuši bez elektroenerģijas, šie zaudējumi arī ir aprēķināmi. Zemkopības un reģionālo lietu ministru uzsvēra, ka situācija sarežģīta tas, ka iepirkuma procedūras tomēr nevar ātri veikt. Šeit būtu jābūt zināmai pretim nākšanai gan no valsts kontroles puses, nepārmetot varbūt to, ka varbūt nav kaut kur līdz galam precīzi izpildītas iepirkuma procedūras, gan arī, manuprāt, valsts ieņēmuma dienestam, jo ir informācija, ka valsts ieņēmuma dienests, piemēram, veic pārbaudes un taisa uzrēķinus zemniekiem, kas iesaistās ceļu tīrīšanām, jo tiek nepareizi izmantota akcizētā degviela. Lai drīzāk atjaunot elektrības līnijas, Latvenergo lūdz palīdzību arī Lietuvas un Igaunijas kolēģiem, no kuriem tiek gaidīta atbilde. Ja kaimiņi izšķirsies, ka var palīdzēt, tad mēs sagaidām palīdzību tādā veidā, ka tās ir pilnībā ekipētas brigādes ar savu transportu, ar savu tehniku, cilvēki, instrumenti, tādas, kas spējīgas patstāvīgi strādāt un kur nav vajadzīgs nekas no mums. Lietuvas un Igaunijas energo kompānijās Panorāmai apliecināja, ka iespēja robežās palīdzēs. Diemžēl arī Igaunijā sniega dēļ ir elektrības traucējumi un laika prognozes tuvākajām dienām sola avārijas situāciju elektrotīklos. Mūsu brigādes ir kaujas gatavībā, bet mēs centīsimies palīdzēt Latvijai cik spēsim. Arī Latvijā tuvākajās dienās gaidāms lietus un atkal, kas var radīt jaunus plašus postījumus. Judita Čunka, Ainis Skupčs, Latvijas televīzija.